Telefonu krāpnieki, viltus finanšu platformas un negodprātīgi tirgotāji turpina izkrāpt no Latvijas iedzīvotājiem summas, kas mērāmas miljonos. Šā gada laikā izkrāpti jau gandrīz 3,5 miljonu eiro, un valsts policijā norāda, ka visticamāk kopējie nodarītie zaudējumi ir vēl lielāki. Kādas krāpšanas schēmas tagad modē, stāsta Dāvids Frēdenfelds. Vislielākos finansiālos zaudējumus pēdējo mēnešu laikā panākuši krāpnieki, kuri izveido viltus investīciju platformas. Viens no populārākajiem piemēriem – viltots tiešraidi ar Ilonu Masku, ar it kā iespēju investēt viņa atbalstītā kriptovalūtā. Šādā veidā tiek apkrāpti salīdzinoši mazāk cilvēku, bet izkrāptās summas ir ļoti lielas. Valsts policijā norāda, ka, lai investētu pēc iespējas vairāk, cilvēki mēdz pat ņemt kredītus. Uz šiem krāpšanas mēģinājumiem visbiežāk uzķers cilvēku vecumā līdz 40 gadiem. Bet vispopulārākais veids paliek nemainīgs – telefona zvani, krāpniekiem uzdodoties par jebko, kam upurs varētu uzticēties. Kā norāda policijā, upurs var būt jebkurš. Pastāv dažādi aizspriedumi. Šie cilvēki nekādā veidā nav mazāk gudri, kā mēs visi pārējie. Mēs esam mēģinājuši noskaidrot, nozīmēt šo profilu. Jūs būtu pārsteigti, uzzinot, cik tur ir daudz cilvēku ar augstāko izglītību, doktora grādiem. Formālā izglītība un IQ nav nekāda sakara ar to, vai cilvēks kļūs par upuru vai ne. Ar zvanu palīdzību šogad Latvijā izkrāpti jau 1,7 miljonu eiro. Viltus finanšu platformās zaudēti 1,2 miljoni. Kopā ar citiem krāpšanas veidiem teju 3,5 miljoni. Un īstā summa visticamāk ir lielāka. Visbiežāk tiek izkrāptas mazākas summas, par kurām policijai netiek ziņots. Ja krāpnieks no katra no mums izkrāpa 50 eiro, tad tiesība aizsardzības iestāžu kapacitāte katru šo gadījumu saskaitīt un salikt kopā un vērsties kaut vai, nezinu, pie citas valsts ar lūgumu aiziet noskaidrot cietušo, tas faktiski nestrādā. Un tas ir tas, ko krāpnieki lieliski izmanto. Bankā norāda, ka viltus investīciju platformās cilvēki mēdz turpināt ieguldīt ilgstoši un neņem vērā arī bankas brīdinājumus. Mēs jau bieži vien pat redzam šos te gadījumus un mēs uzrunājam klientu, bet klients ir apvārdots, klients vēlas nopelnīt, viņam šķiet, ka viņš vienkārši un ātri tiks pie lielas naudas, un viņš neklausās mūsos, ja? Viņš pārmet mums to kaut kādu vēlmi pašiem nopelnīt uz tā rēķina, ja? Un tad tas zaburtais loks veidojas. Bet kā lai šo risina? Īsas un vienkāršas atbildes policijai nav. Apturēt krāpnieks, kuri atrodas ārzemēs, varētu vieglāk pilnveidojot sadarbību ar citām valstīm. Bet ja tās ir ārpus Eiropas, tas ir īpaši grūti un noziedznieki tiek sodīti reti. Bet tikmēr iedzīvotājiem policija atgādina būt uzmanīgiem. Neuzticēties svešiem zvanītājiem, lai par ko viņi uzdotos, neizpaust bankas piekļuvus datus, un ja kāds piedāvājums izklausās pārāk labs, lai būtu patiesība, visticamāk tas nav īsts piedāvājums. Dāvids Frenefelds, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.